tātad mēs esam Liepājā, manās mājās šīs vairāk nav manas mājas, bet kādreiz bija manas mājas, tur es uzaugu. Tā kā man likās, ka tas varētu būt labs sākuma punkts. Nesen to māju nācās pārdot, bet vēl aiziena ir tādas mīļas atmiņas par viņu. Jā, tie ir mani koki, kuros es kāpu. Man bija arī laiks, kurā es biju pazaudējis vistīņu gadus atslēgas, bet man īstiņus nevajadzēja, jo vienmēr lec pāri žogam. Es tešu to žogu, viņš ir diezgan pagaršs. Es biju izdomājis, ka mēs vienā dienā varēsim nomainīt, un mamma ļoti neticēja, ka tas būs iespējams. Tad es uzaicināju visus savus lielos draugus, es nemaldos, mēs bijām kaut kādi astoņi. Tad es iegādājos, protams, arī alus dzērienus visai komandai, kas to dar, bet mēs to nomainījām 9-10 stundās visu žogu. Un arī mamma un visi kolēģi bija ļoti pārsteigti, ka mēs bijām spējīgi to izdarīt. Bet kas ir? Vau, wow, visi koki ir nocirsti. Lielākoties dārzā, bet tā var būt. Un tad pat man blakus uzreiz, kas ir pat zem minūtes attālam dzīvoja arī Elīna Bojarkina. Un pateicībā mēs nebijām gaidījuši, ka mēs sastapsimies vienā kursā, vienos iestāju eksāmenos. Es nezināju, ka viņi ies uz aktieriem, un viņi nezināja, ka es eju. Un tad bija tāds diezgan liels pārsteigums. Pirmajā stāvā dzīvo mana ome, trešajā stāvā dzīvo Elīna. Un kas bija jauka par Elīnu, ļoti daudzus gadus tur bija uzpūzis grafitī Elīna, kas man liekas bija tāds Džeka veltījums viņai. Kā pielūdzējs izpaudās matemātiskā veidā, lai pievērstu viņas uzmanību. Tas grafitī gan ir pazūdis. Šeit es nāc trenēties, tā arī laikam nekas baigi daudz nav palicis pāri no šīs viedas. Tā kādreiz bija grosis, vairāk nav. Šis bija mans grosis, man bija tāda tradīcija vakaros, kad es mēģināju iemest 100 pēc kārtas, ja es trāpīju 100, tad it kā varēju iet mājās, bet man liekas vienu reizi tikai. Es esmu izpildījis šo sapni par 100 pēc kārtas iemestēm. Lielākoties vienkārši paliek pieteikam tuvuši un es dabūju iet mājās, bet jā, šis bija mans laukums, kurš ir ļoti gluts, bet tajā laikā likās, ka mums patiešām ir lielāks. Protams, ka šeit augot bija tā, ka mums bija savus bars, ar kur mēs gājām pa sātām, pa mežiem, pie jūras apkārt, tas vienmēr bija interesanti. Kā sanāk, no pie jūras arī visu kaut kādi tie lielie dzīves notikumi, gan sāpīgi vai priecīgi. Tu vari satopies pie jūras, ir tā tradīcija, būtība arī mūsu ģimenē, lai kas tev notiktu, tu atopies pie jūras, un tā ir tā vieta, kur tu apdomā, kas tad īsti ir bijis. Jā, sports ir viena no lietām, kas vispār ir, man liekas, dzīvē ļoti fundamentāla. Nu, tā ir tāda laba veselības palīdzība. Un pašā bērnībā pirmais man bija, kur mana mamma aizsūtīja, bija karatē. Tur man bija kaut kādas laika periodas, pēc tam es pārgāju uz sporta skolu basketbolā. Un pēc basketbola mums bija bowlings Liepājā, tur es ļoti daudz spēlēju bowlingu, un pēc bowlinga es aizgāju uz jaunsardzi, tur es 3 gadus biju jaunsardzē vēl. Tajā mājā dzīvo, ja es nemaldos, mans tētis, un varbūt vēl viens mākslinieks. Tad kādreiz mums tik dāvēts par mākslinieku darbnīcam. Un tur vēl aizvienu var redzēt, viņam sanāk tieši pretī augšēji pielogi, tad pilns ar gleznām ir. Pēc darbnīcā esmu pavadījis arī ļoti daudz laika pats gleznājot, arī apgūstot tieši glezniecību. Kādreiz biju domājis, ka es būšu glaznotājs vispārībā. Rekur var otis redzēt vēl blakus žalūzijām. Rekur mans tētis ir, rekur viņš ir. Rekur logā ir, iet. Rekur blakus vēl var redzēt, ir kaut kādas glāznes, tad ir vēl pāris tās mākslinieku darbnīcas palikušas. Bet jā, tur viņš ir. Varēja redzēt, ka tikko bija birtavē kaut ko paņēma un tagad dodas tālāk. Un neceļ telefonu. Es labēju jā, frizēru kursus, līdz ar to es dabūju to sertifikātu. Ja man ļoti gribētos, vai patiktā profesija, es varētu it kā turpināt un apgūt tālāk, bet es sapratu, ka tas arī nav tas, ko es vēlos būtībā. Jā. Pēc kaut kāda laika Liepājā es nevarēju īsti saprast, kur man tie tālākie ceļi varētu vest. Tad es paņēmu pauzi, sāku strādāt restorānā. Pēc restorāna man radās iespēja atrasties Liepājas Leļļu teātrī. Tas vairāk sanāca no tā, ka es ļoti domāju pēc tā brīža, kad es izvēlējos, ka es nebūšu gleznošanas nozare, es domāju, ļoti ilgu un intensīvu, ko es varētu darīt. Tur es noskatījos vienu filmu, kuru man patika, kas man iedvesmoja, un es izdomāju, jā, es varētu būt aktieris, būtībā tas notika tā. Man mamma bija dzirdējusi, protams, par viņai interesē, kādi tad būs tie mani tālākie ceļi, ja es izstājos pēkšņi no Videnes ārā. Un diezgan satraukusies viņa par mani bija, godīgi sakot. Un pēc laika viņa saka, ka ir vakānsa. Ja tu gribi būt, tu pamēģini pieteikties Liepājas Leļļu teātrim. Un tā es pieteicos Liepājas Leļļu teātrim, pagāja 3 gadi, sapratu, ka gribas vairāk, gribas profesionālāk un nopietnāk, tad vienīgā vieta, kur to īsti darīt, ir, protams, Rīgas akadēmija, un tad es devos iestāties tur.
Es arī varu pavest pa bērnības, tā kā, ja jūs gribat bišķiņu. Es atnācu ar domu, ka es neko nezinu, jo man arī teica, ka vislabāk ir tad, patiesībā, ja tu neesi iepriekš neko darīts saistībā ar teātri, es jums arī neko neteiktu, ka es esmu kādreiz kaut ko darīts. Bija lietas, kas sanāca, bet bija ļoti daudz lietas, kas ir laika, jo tas līmenis akadēmijā, protams, ir pilnībā cits. Nebija viegli. Man bija ļoti labi pasniedzēji, kuriem liels paldies, bet bija daudz jāmācās, kā mums Gruzdāvs teica. 99% no visa, ko tu rādi un tev dari, ko tu dari, tev nesanāk. Un būs tas 1%. Un tad, kad tev sanāks, tas būs tā vērts. Un tā arī pa lielam bija. Tu uztaisi kaut kādas 30 etīdes, varbūt viena etīde būs laba no tām 30. Nu, sadīja laika, katrā ziņā bija fundamentāli tāda, man liekas, arī personības veidošanās laika. Visi tie, kas mēs pabeidzām un bijām kopā, tas bija tāds ļoti svarīgs laiks, kad tu atelpies no citas pilsētas Rīgā. Tu dzīvo pats vai arī ar kādu kursu biedrs ar Kārlavot kopā mēs dzīvojām pirmajā kursā. Mēs abi divi arī tikām kā brīvklausītāji, līdz ar to mūs abus neuzņēma no sākuma uzreiz kursā. Mums bija 6 mēnešu laika pierādīt, ka mēs esam derīgi. Bet abi divi diezgan labi tikām ar to galā. Nobeidzām Gruzdāvs mums ielika deviņniekus aktieru meistarībā un teica, jā, ka mēs varam būt. Bet tas laiks kopumā bija baigi svarīgs. Jo tajā akadēmijā tu pieaudz. Un es domāju, maniem visiem kursabiedriem tas ir tāpatās, un tev ir tāda otrā ģimene, kas mums izveidojās. Mēs vēlreiz viens sakojam viens otram līdzi, otru darbiem, ejam viens uz otru izrādēm. Nu, viņam bija arī sava cīņa, nu, protams, arī tā sava cīņa ar to stigmu, ka nav tā, ka nu, tikai mēs, protam, ar tādā veidā. Bet savādāk tādā veidā man šķiet arī mans kurs kļuva ļoti patstāvīgs. Daudzi no mums prot gan rakstīt, vai režisēt, vai muzicēt un darīt ļoti dažādas lietas. Un īstenībā tajās beigās tev kļūst tāda plašāka spektra veida mākslinieka, par ko man ir ļoti liels prieks. Un arī liela daļa no mūsējie īstenībā arī ir labi aktieri, es tā drīkstu teikt. Un es turu lielu sīkšus par mūsu teātri, par mūsu kolektīvu. Man liekas, ka mums ir diezgan spēcīgs kolektīvs. Un ir ļoti daudz jaudīgu cilvēku gan tehniskajā vidē, gan vispār personālā kopumā, un es ceru, ka no tie talantiem būs iespēja paspīdēt. Un, man laikam būtiskāk ir tas mūsu kopējais ceļš kā teātrim, mūsu ceļš kā kolektīvam. Lēmīls ir priecīgs operators, kas skatās tur, lai viņam arī ir gandarījums par paveikto darbu kopumā, lai skatītājiem ir gandarījums par to, ko mēs daram, jo mēs jau esam viņiem vairāk nekā mēs esam priekš sevis.